Šeit pulcējušās labākās vidusskolas komandas no visas republikas. Vispirms notika sacensības pa novadiem, jauno katra novada, no vienai komandai, kā arī no Rīgas divas komandas tika pulcējās šeit uz finālu. Čekavas komandai diemžēl nepaveicās, un mēs Bauskā zaudējām Bauskai un netikām mums šo finālu. Bet mums ir B grupas komanda, kas brauks uz Gulbeni uz šo finālu. Jā, mums ir viss labākās meitenes līdz, ko vien varējām sadabūt. Un mums ir arī labi. Paldies! Paldies! Man patīk tukums, maleču meitenes. Tā kā... Čiekat es pirmo reizi? Jā. Jā, ar kūzam, jā. Līdz cīnās! Nu, līdz spēles beigām būs pavisam labi saspēlējušās. Bet būs labi. Ir labi, nevis būs labi. Tas nekas, ka tāds rezultāts, bet labāk par mani. Marija Irēna Zunde. Eva Rozija. Eva Rūta Negrā. Elīna Briedē. Amanda Sanāk 5 reizes, ja vēl nedēļas nogalēja spēles, tad jau 6 vai 7 reizes. Diezgan vēl spēles. Agrāk tur citu sportveidus mēģināju, tagad tikai basketbols. Cik jau augums? Augums metrs 89. Basīt spēlēja kopš pirmās klases, jā. Spēlēja komandā Kraukļu VF. Jau kuro gadu? 11. kaut kādu gadu? Mācības kā kur reizi patraucē, bet jāizvēlās prioritātes. Un abi jāceņš apvienot. Divi, divi. Tas iet virsū, tas paņem to. Šiem te jānāk krīdu, te jāšķiņ bumba, viss. Komandas kapteins spēlē basketbolu jau kopš 6 gadiem un spēlē LBL 2, dabūja MVP čempionātāja balvu. Un gan lakojies par to. Aktīvi no paša starta veču, ja?
Tu arī zonu, tas ir pats nolaidies taču. Nē, nē, pārāk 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 Spēle bija laba. Džeki labi spēlēja. Ar smagu aizsardzību uzvarēja. Ļoti labs pretinieks, teikas vidusskola. Sīvs pretinieks nesen vinnējuši Rīgas skolu līgu. Laba fināla cienīga cieņa ar spēcīgu labu pretinieku. Jā. Paldies pretiniekam par šādu fināla spēli. Paldies. Palīdzies apbalvot olimpiskais čempions. Thank you.
spēlotāja Daina Sergejeva. Andri, paņem broši, vispēc to arī uzskaitu. Man liekas, ka cik 5, 9, pirmā klasa, 6 gadi. 6 gadi. Kurā vietā treniņi bija? Čakovā, visu Čakovā. Gan ārā, gan iekšā, gan sports zālē, gan visur. Mēdzi ir iedot pa biksēm, ja nemāk uzvesties, tā kā. Bet sirdī mīļš treners. Un, jā, to nedrīkst teikt. Bet mīļš treners un paldies viņam, ka viņš ir izaudzinājis mani par cilvēku. Tas ir galvenais par cilvēku. Sports jau ir otrā lieta. Paldies trenerim. Bet nekad nedrīkst pateikt. Paldies.